Re! Viss ēters ir te! Un no šodienas iedzīvotāju pastaigām un atpūtai atļauts atrasties uz atsevišķu Rīgas ūdens tilpju ledus, taču ne uz visām. Ir droši atrasties uz ledus Bolderājas karjerā Bābelīša ezerā, kā arī uz ūdens tiltnēm Vladimira Kudora parkā. Savukārt Ķengaraga dīķī, Vecdaugavā, Ķīšezerā un Juglas ezerā atrasties uz ledus atļauts tikai atsevišķos posmos. Rīdzinieku ģimenes ar bērniem šo iespēju izmantoja nevien pastaigām, bet arī ledus piļu celtniecībai. Lyža не получилось. Ar slēpēm nesanāca, tad nu izklaidējamies šeit. Ar kaut ko taču jānodarbojas. Garās brīvdienas, atvaļinājums. Bērniem arī kaut kas jādara ārā. Arī kādas celtniecības prasmes pie reizes apgūstam. Pašvaldības policijas glābēja aicina cilvēkus arī atļautajās vietās uz ledus neaizmirst piesardzību. Turklāt, mainoties laikapstākļiem, arī situācija uz ūdens tilpnēm var strauji mainīties. Tādēļ pirms kāpšanas uz ledus ieteicams Rīgas domes mājas lapā pārliecināties, vai konkrētajā vietā tas ir atļauts.